Re, viss ēters ir te! Un Saeimā šodien konceptuāli atbalstīja civilās savienības likumprojektu, kas ļautu attiecības reģistrēt arī viendzimuma pāriem. Likumprojekts tapis kā atbilde Satversmes tiesas spriedumam rast regulējumu, kas aizsargātu visas ģimenes. Un turpina Madara Līcīte. Pirms likumprojekta izskatīšanas pie Saeimas pulcējās vairāki 10 piketētāju, aicinot projektu noraidīt. Deputāti likumprojektu vispirms nodeva izskatīšanai komisijām, bet vēlāk arī atbalstītā pieņemšana pirmajā lasījumā. Civilā savienība definēta kā divu fizisku pilngadīgu personu notariāli noslēgta vienošanās, kas nodibina vai izbeidz personu savstarpējās nemantiskās un mantiskās tiesības un pienākumus. Ikvienai personai, neatkarīgi no jebkādas to raksturojošās pazīmes, piemēram, vecuma, reliģiskās piederības, seksuālās orientācijas, un citām tiek dota iespēja noslēgt civilo savienību ar citu personu. Vairāki deputāti debatēs norādīja, ka viņuprāt likums sadraut laulības institūtu un dabisko ģimeni, kuru veido vīrietis un sieviete. Vai starp mums ir kaut viens deputāts, kuram būtu ģimenei bijuši divas mātes vai divi tēvi? Nav neviena. Tad kāpēc mēs to nenovēlam tagadējiem bērniem? Likumprojekta aizstāvi Saeimā šo dēvēja par vēsturisku dienu, jo likumprojekts paredz aizsargāt visas ģimenes, galvenokārt tās, kurām nav pieejama valsts aizsardzība, jo attiecības nav reģistrētas. Nereģistrēta attiecība dēļ faktiskais dzīvesbiedrs nevar saņemt nodokļu atvieglojumus, pieņemt protu cilvēku lēmumus veselības aprūpes jomā, saņemt atbalstu partneri nāves gadījumā. Šis likums, es gribētu teikt, vieno, jo paplašina tiesisko aizsardzību dažādiem cilvēkiem, dažādām ģimenēm. Likumprojekts paredz risinājumu dažādām kopdzīves formām, tai skaitā gados vecākiem cilvēkiem, kuri nolem dzīvot kopā praktisko apsvērumu dēļ. Es gribu teikt, ka šis ir gan izcils risinājums šiem pārējiem cilvēkiem, kas vēlās to darīt, tātad nokārtojot visas viņu materiālās tiesības, gan kopdzīves laikā dalot kopēji radušos īpašumu. Pēc likuma pieņemšanas katrai nozares ministrijai būs nepieciešams pārskatīt savu tiesību aktus un izvērtēt nepieciešamību veikt grozījumus, lai sniegtu sociālo un ekonomisko aizsardzību pāriem, kas noslēgs civilo savienību. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.